Leģionelozija jeb leģionāra slimība ir infekcijas slimība, ko ierosina leģionēlas baktērijas, kuras izplatās ar sīkām ūdens aerosola daļiņām. Leģionēlas mīt ūdenī un tas nav nekas neparasts, tomēr ir svarīgi nodrošināt, lai tām nav labvēlīgi vairošanās apstākļi. Cilvēki inficējās, ieelpojot ūdens daļiņas. Nevar inficēties, protams, dzerot ūdeni, jā. Pats galvenais ir tas, arī vannājot nevar inficēties, bet pats galvenais riska faktors ir aerosola daļiņas, tas ir dušas, virpuļvannas, arī spā kādi kompleksi, jā, kur ir tiešām tas daudz ūdens aerosola daļiņu, ko var ieelpot un inficēties ar baktērijām leģionelām. Ja cilvēki devušies kādā ceļojumā uz ilgāku laiku, tad atgriežoties mājās, pāris minūtes gan krānā, gan dušā jānotecina ūdens. Jāceras, ka leģionelām arī ļoti patīk, ja dušas klausulas ir netīras, vēl labāk, ja tajās ir pat cilvēka kādas daļiņas. Leģionāra slimībai raksturīgs straušs sākums un augsta temperatūra, kā arī elpceļu saslimšanām līdzīgi simptomi. Visbiežāk jau viņi izpaužās kā augšējā elpceļu iekaisīgas izmaiņas to, ko tautā sauc par saaugstēšanās slimībām. 3 līdz 5 dienas cilvēkam varbūt pāris dienas ir paaugstināta temperatūra, lauž kaulus, sāp muskuļi, varbūt galva drusku sāpa, neliels klepus kādreiz ir, kādreiz iesins, un kā tas ir atnācis, tā arī pāriet. Un cilvēks jau pat neizmeklējās, jo cik daudz dažādu vīrusu ierosin to. Bieži vien organisms pats tiek galā un cilvēks nemaz nezina, ka ir pārslimojis leģionāru slimību. Tomēr cilvēkiem, kur imūnā sistēma ir novaināta, kuriem ir kroniskas saslimšanas, piemēram, sirds un asinsvadu un plaušu slimības, cukura diabēts un onkoloģiskiem pacientiem, leģionāru slimība var būt pat ļoti bīstama. Šādā gadījumā var attīstīties plaušu pneimonija. Gadās, ka cilvēki ir pati jāpieslēdz pie plaušu mākslīgās ventilācijas aparāta. Pie šīs plaušu formas mirstība tiek aprakstīta 39% līdz pat 50% gadījumu. Tas ir kā 50 uz 50, un tas jau kļūst nopietni. Statistika rāda, ka biežāk slimo vecāki cilvēki – vīrieši. Līdz šā gada oktobra beigām Latvijā oficiāli reģistrēti 69 leģionēlas saslimšanas gadījumi, proti tie, kas ir laboratoriski apstiprināti. 6 sasirgušo dzīvības nav izdevies glābt. Biežāk mēs redzam, ka saslims cilvēki siltajos mēnešos, un tas ir arī augustā un septembrī. Lai gan ziemā saslimstība mazinās, eksperti aicina arī gada augstajā periodā ievērot piesardzības pasākumus. Baktērijas var savairoties gan privātmāju boileros, gan daudzdzīvokļu māju ūdens apgādes sistēmās. Leģionellām visvairāk patīk ūdens temperatūra plus 20 līdz plus 45 grādu robežās. Ūdens apgādē, tur, kur ir augstais ūdens, viņam ir jābūt augstam, un augstākam tātad par 20 grādiem. Un tur, kur ir karstais ūdens, ir jābūt karstam, kas ir augstāks par 50 grādiem. Turklāt jāņem vērā, kā apsaimniekotājiem šādu ūdens temperatūru jānodrošina gan daudz dzīvokļu namu pirmajā, gan pēdējā, gan vidējos stāvos. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.